Šodien kopā ar Vertikāli viesosimies Jaunmoku pilī, kas 1901. Gadā pēc arhitekta Vilhelma Bokslafa projekta celta kā toreizējā Rīgas mēra Džordža Armitsteda medību pils. 27. Oktobrī aprit 165 gadi kopš dzimis viens no visu laiku slavenākajiem Rīgas saimniekiem Džordžs Armitsteds, kuru cienījama un slavena padarīja viņa godaprāts, kas sakņots dziļi kristīgā pārliecībā, kā arī saimnieciskais vēriens, jo tieši Armitsteda darbības laikā Rīga no provinciālas un miegainas pilsētiņas sāka pārtapt par Eiropas nozīmes lielpilsētu. Šajā laikā Rīgā tika uzceltas 16 skolas, Durvisvēra Nacionālais teātris un Rīgas mākslas muzejs, tika iekārtoti daudzi parki un dārzi, sāka kursēt pirmais elektriskais tramvajs, tika radīta centralizēta ūdens apgādes sistēma, viena no modernākajām Eiropā, izbūvēta preču stacija un osta, atvērtas tautas bibliotēkas. Jaunmoku pilī sestdien notika Džordža Armitsteda 165 gadu jubilejas pasākums, aplūkojot viņa devumu vēsturiskos lasījumos, atklājot izstādi Armitsteda laiks, kā arī piedāvājot iespēju skatīties mēmo kino seansā, kurā tapiera lomu bija uzņēmušies mūziķi Jēkabs Nīmanis un Edgars Ragīnskis. Savukārt 8. Jūlijā, pašā vasaras plaukumā, pēc Džordža Armitsteda ieceres būvētajā Jaunmoku pilī, tika rīkoti dārza svētki, rosinot domāt par vēl kādu jubileju, jo šogad decembrī izcilajai latviešu esejistei Zentai Mauriņai apritēs 115. Dzimšanas dienas gadskārta. Viņai par godu pilī tika rīkota konference, kā pat laban ar latviešu pašapziņu. Jau 5. Gadu ar Jaunmoku pili sadarbojas arī klavesīniste Aina Kalnciema, viņas rīkotā Baha starptautiskā kamermūzikas festivāla ietveros, šeit rīkojot vasaras koncertus. Un šoreiz Aina Kalnciema uz muzikālu sadarbību Jaunmokās bija aicinājusi Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijas kamerorķestri Simfonija koncertante Andra Vecumnieka vadībā, kā arī jaunos Latvijas klavesīnistus. Taču pirms tam risinājās vēl vesela virkne svētku notikumu, gan antīko automobīļu skate, rožu stāsti, mākslinieku Maijas Matīsas, Ivetas Meijeras un Andra Zēgnera izstāžu atklāšana, floristu ziedu kompozīcijas un vasaras ziedu izstāde, kā arī iespēja iepazīt pils dārzu un parku, nogaršot no rožu ziedlapiņām un citām apkārtnes dabas veltēm gatavotus gardumus. Vai jūs varat izstāstīt arī recepti, kā gatavo šīs rožu ziedlapiņas? Jā, pavisam vienkārši ir jebkuras rožu ziedlapiņas. Tās ir lasītas šeit pat pils pagalmā. Apiļā sakuldā olas baltumā un pēc tam pūdera cukurā. Un sakaltē un ir tulītēji ēdams. Un kas jūsu apmeklētājiem vislabāk garšo? Nu, mūsu apmeklētājiem visvairāk garšo priešu tie, kuri ievārīja. Briežu čiekuru? Jā, kas ir tieši lasīts no Jāņos zaļajiem čiekuriņiem. Un kādas īpašības ir tam ievērījumam? Uzlabo imūnsistēmu un arī, kad ir kaklā pirmais iekaisums, apēdam vienu karotu un esam veseli. Pagājušajā gadā pils parkā ir atklāts rododendru dārs, tādējādi atzīmējot arī pils 110. Dzimšanas dienu. Un kopš tā laika tie cilvēki, kuri ir bijuši vai nu vēsturiski saistīti ar pili, vai arī snieguši ieguldījumu tās attīstībā, stāda rododendru. Atzīmējot veiksmīgu muzikālo sadarbību 5 gadu garumā, šogad rododendru bija jāstāda klavesīnistei Ainai Kalnciemai. Šis ir pirmais rododendrs, kas ir iestādīts. Tas ir pirmais, jā. Nu, kāda bija tā pieredze? Nu, es man liekas jau, ka ļoti vienkārši. Maza bedrīte, aprušināta un viss kārtībā. Aplē ūdeni. Jā. Un viss. Kā tas ir dārza darbi un tomēr mākslas darbi vienlaicīgi? Kā tās divas lietas iet kopā? Un kāda nepieciešamība rīkot svētkus Jaunmokās pilī? Te ir brīnišķīgs kolektīvs. Es esmu sastapus tādus cilvēkus, sirsnīgs entuziasts.
un mēs ar viņiem sadarbojamies. Es jūtu, ka viņiem arī tik ļoti patīk, kad šeit kaut kas notiek tāds, ka šeit ir dārzi svēti, ka šeit ir lieliski koncerti vakaros, ka tiešām uz tiem koncertiem sabrauc daudz cilvēku. Un Navs dzīvo tādu dzīvi, kā viņš agrāk nav dzīvojis. Jā. Un, protams, tas man dara milzīgu prieku. Pievienotā vērtība, ko mēs cenšamies radīt, ir šī te svētku sajūta, baudot pie mums dabu, baudot parku un arī tos notikumus, ko mēs cenšamies sarūpēt. Tas, protams, ir Baha fonda prezidents Ainis Kalnciems nopelns, šī te muzikālā pievienotā vērtība, bet katru gadu mums ir literārās pēcpusdienas, vai kā šogad tā bija tādas intelektuālās sarunas, kas vienmēr tiek kupli apmeklētas un cilvēkiem interesantas. Un šoreiz šī pēcpusdiena bija veltīta Zentai Mauriņai? Jā, Zenta Mauriņa atgriežās pie mums. Pirmais pasākums viņai veltīts bija 2007. Gadā, un mēs ar prieku šajā viņas jubilējas gadā, kad viņai svinēsim 115 gadu jubilēju, atkal spējām noorganizēt šādu te pasākumu. Un arī Grobiņas muzejs, kas ir Zentas Mauriņas, tāds memoriālais piemiņas muzejs, ļoti laipni atsaucās un atvedās savu izstādi, piedalījās. Tā kā tas izvērtās par tādu ļoti labu sadarbības modeli arī, ko turpmāk izvērst. Nevis dvēsele un gars piemērojas miesai, bet gan otrādi. Miesa piemērojas garam un dvēselē. Izdziediniet dvēseli, miesa tad izturēs daudz. Tā reiz sacījusi Zenta Mauriņa. Kopš Lejasciemā ir dzimusi šī neparastā ar stipru garu spēku apveltītā personība, pagājuši 115 gadi. Ko gan Zenta Mauriņa, kura pat atrastamās ratiņkrēslā saglabāja staltu stāju un pašapziņu, var iemācīt šodienas latvietim nu jau pavisam citos vēsturiskos apstākļos jaunā globalizācijas laikmetā. Kā pat laban ir ar latviešu pašapziņu? Uz šo jautājumu konferences norisē, ko bija rosinājis publicists Arnis Šablovskis, atbildi meklēja gan teoloģijas doktors priesteris Andris Marija Jerumanis, gan Aivars Jerumanis no Amerikas Savienotajām valstīm, gan arī kultūrsocioloģe Dagmāra Beitnere. Lasot Zenas Mauriņas rakstus, mēs nekrītam pesimismu. Mēs saprotam daļu no tā, kas mēs paši esam. Daļu no mūsu pašas vēstures. Arī saprotam, kā mums ir jāizdzīvo jaunā laikmetā, kurā mēs esam ienākuši. Latvija ir iegājusi Eiropā, bet tajā pašā reizē Latvijai nav jāpazūt. Vispirms apskatīsim nacionālo jautājumu, jautājumu par nacionālo identitāti. Ko Zenta Mauriņa par to runā? Šis jautājums ir aktuāls arī visā Eiropā. Šveicē, piemēram, uz 100 tūkstošu piedzimušiem bērniem, 44 tūkstoši nav vai sveicis izcelsmes dienāk no muzulmaņu zemēm vai no citām zemēm. Ir būtiskas pārmaiņas, kas skar kultūru, reliģiju un sadzīvi tieši Eiropas valstīs. Un tā ir viena no mūsu problēmām Latvijā. Kas notiks ar Latviju Eiropas Savienības ietvaros? Tas viens būtisks jautājums. Vai mēs varam izdzīvot?
kāpēc citām tautām ir jāuzspiež mūsu kultūrai viens zināms domāšanas veids? Vai jaunais domāšanas veids, kas nāk no Briseles, ir piemērots cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā? Vai mums visiem Eiropā jādomā tāpat? Bet Zentas Mauriņas nē. Zenta Mauriņa ir spējīga pieņemt daudzveidību, vienotību daudzveidībā. Viņa, kas dzīvoja ārpus Latvijas tik daudz gadus, kas nekad neaizmirsa savu tautu un kas nostājās pret imperialismu, kas ir citādā veidā cits nacionālisms, agresīvā nacionālisma forma. Imperialisms ir tauta, kas uzspiež otrai tautai savu kultūru, savu ekonomiku un savu dzīvošanas veidu. Imperialisms nozīmē tad, kad Amerikas Savienotās valstis uzspiest vien domāšanas veidu Latvijā. Kad Eiropas, ka Brisele uzspiež Latvijā vienu zināmu domāšanas veidu. Eiropas Savienībā katrai tautai vajadzētu pastāvēt ar savu bagātību. Eiropas Savienībā būtu jābūt kā šis dārs, kurā jūs atrodaties, kura vieta ir katrai puķē. Un es vēlos noslēgt ar vienu domu – bība kā izdzīvošanas atslēga. Bību Mauriņa definē kā iekšēju stāju, kas izvairās no derīguma vērtības ekskluzivizma, kur godā tikai to, kas ir derīgs, brūk kultūra. Lūk, derīguma etika, kā runā filozofi. Derīguma kultūra. Ja tu man vairs neesi derīgs, tu man vairs neesi mans draugs. Derīguma draudzība. Es meklēju, es draudzējos tikai ar cilvēkiem, kas man ir izdevīgi. Lūk, viņa saskatīja savā laikā derīguma principā vērtīgu principu. Mums ir jāmeklē lietas, kas ir derīgas, bet tā nevar būt par pamatvērtību. Un lūk, balstoties tikai uz derīguma principa, mēs nekad nevarēsim saprast, kādēļ garbdienās tukšas baznīcas nevar izlietot par ēdienu veikaliem un plašās kapsētas par sporta laukumiem. Es nezinu, vai jūs to saprotiet, bet tas ir tā, ka jūs ieiet kapos, būs cilvēki, kas dzers kapos un piegānīs kapus, bet būs cilvēki, kas ieies, noliekas galvu un tā būs bība. Bība būs attieksme pret savu karogu. Bība būs apstāties 14. jūnijā un nepateikt, nu tas jau ir pagātnē. Bība tev spēs, kā varētu teikt, likt izjust, kad šī zeme, kurā tu dzīvo, tā ir tev vecāku zeme. Bība tev liks saprast, ka tev vecāki šeit ir atdevušās asinis un sviedrus, lai šeit būt tā zemi, kā viņi izskatās. Mums jāuzrīkstās ticēt, ka neskatoties uz to, ka Latvijā iet grūti, ka ir haos, ka ir nihilisms zināmā mērā, mēs varam izdzīvot. Zenta Mauriņa mums to parāda, bet viņa pasaka, lai izdzīvotu, jāatgūst bību. Lai izdzīvotu, tev jāatgūst, tev jāceļ acis uz augšu. Tev jāatcerās, ka tavas saknes ir debesis. Zenta Mauriņa faktiski ar savu dzīvi mums pierādīja vienu lietu, kas vēsturē ir zinām no kristietības vēstures, jo kristietības vēsture, manuprāt, no manas zinātnes perspektīvas sabiedrībai cilvēkiem katram parādīja, ka tas vārds, ko tu izrunā, domu, ko tu domā, ka tas maina tavu dzīves kvalitāti. Manuprāt, ka Zenta Mauriņa ir arī kā nu, tāds personības fenomens mūsu
vēsturē tādā ziņā, ka viņa jau arī nāk no jauktas ģimenes. Viņas mamma ir vācieta un tēvs ir latvietis. Un bērns, kas tik smagi sasirkst, faktiski pusauģu vecumā, bērns iegūst ļoti labu pašapziņu no saviem vecākiem. Un es domāju, ka mūsu pašapziņas jautājums dziļākā būtībā mums katram ir norakts mūsu ģimenē, mūsu attiecībās ar mūsu vecākiem. Un vai mūsu vecāki, paskatieties, vai viņi ieliek labu pašapziņu mūsos, vai viņi neieliek. Jo mums ir svarīgi ieraudzīt sevi arī 19. Gadsimtā, kā veidojās bagātā, turīgā latvietība. Latvieši Rīgā uzceļ tādu latviešu biedrības namu, kāda nebija nevienai tautībai Rīgā. Vislepnākais, lielākais nams. Latviešu kopiena bija ļoti turīga. Un es gribētu, lai mēs vienmēr atcerētos un mūsu bērniem iemācītu, ka tad, kad Latvijas valsts tika dibināta un veidot mūsu naudas sistēmu, kad Ivāna Kāja rakst uzsākumu un latviešu sievietes un arī vīrieši saziedo visu savu zelta lietas, mīļa, nekad neaizmirsīsim. Latvijai bija tāda valūta, tāda naudas sistēma ar tādu zelta segumu, kāda nebija otrai tautai Eiropā. Mums bija dzīvā apritē sudraba monētas. Atcerēsimies to vienmēr, latvietība bija bagāta. Mums ir kaut kādā ziņā no padomu laika historiografijas arī iemācīts vienmēr šie nabadzības stāsti. Bet ko līdz mēs sākam domāt par sevi nekā par nabadzīgu, apspiestu un nelaimīgu tautu, bet kā tauta, kura ir vienmēr kaut ko sasniegusi un vienmēr dāsi dāvinājusi savus ģeniālos gēnus pārējai pasaulē. Vienmēr paskatīties tomēr, kas mūsos ir ļoti nozīmīgs un vērtīgs un to neizlaist no savu atsraugu un ar to lepoties. Mums ir kaut kas nepareiz iemācīts par sevi redzējumu. Iedomājieties, ja viena tauta nepārtraukt par sevi runā slikti, vai iedomājieties, ka es atnāku pie jums un lūdzu man pieņemt darbā, un es saku, ziniet, man nevar uzticēt naudu, es smirtu komunicēju ar cilvēkiem, un vispār man patīk ilgu gulēt, sietīšos vēl darbā, lai jūs man pieņemt darbā. Es domāju, ka tieši vai jūs teikt, ka jūs man piespanīsiet. Un tāpat tās ir ar tautu. Ja faktiski, ja mēs izgudrot neredzams krēlus, un ja mēs virpinātu nevis katru dienu, kādu mēs slikti latvieši esam, bet kad mēs katru dienu faktiski atgādinātu, cik mēs esam tomēr īpaši tauta. Jāmācās varbūt ir kā amerikāņiem katru dienu teikt viens otram komplimentu, jo komplimenti savieno cilvēkus, nevis atgrūž, bet savieno. Un kaut kā neskatīties, kas man nepatīk, bet pievienot, kas man patīk. Zentai Mauriņai veltītajā dienā Jaunmokās ar izstādi piedalījās arī rakstnieces memoriālā piemiņas muzeja vadītāja Grobiņā Maija Rolava un viņas kolēģe Inita Beihmane. Grobiņā ēkā, kur šobrīd atrodas piemiņas istabas, Zenta Mauriņa nodzīvoja savas dzīves 23 gadus un tā ir veltījusi arī vienu no savām grāmatām Tālā gaita. Bet tas, kas man Zentā Mauriņā saist visvairāk, tas ir viņas ceļš pie Dievu, viņas dievmeklētāja ceļš. Lasot cauri visiem šiem darbiem, pavīd šie tie meklējumi, atbilžu meklējumi, un visbeidzot šis viņas arī dzīves gājums parāda to šo viņas piederību visaugstākiem. Un tas ir tas, kas man šajā darbā saista. Tas ir tas, par ko es vislabprātāk runāju. Un tas ir tas, kas man pašai dod drosmi. Tas ir viennozīmīgi. Otrs ir tas, kad viņa nebaidījās rakstīt par savu ievainojumību. Viņa nebaidījās atklāt savas, varētu teikt, ēnas puses. Bībelē ir līdzība, ka pirmie būs pēdējie un pēdējie būs pirmie. Un uz Zentas Mauriņas dzīvi skatoties, man liekas, tas ir spilgts apliecinājums šī Bībeles patiesībai, jo pateicoties it kā šīs ģimenes visvārgākiem posmam, cilvēkam, kurš bija slims, slimīgs, visu mūžu, ja, viņi jau ne tikai nevarēja pastaigāt, viņi arī nedarbojās vienu plaušu. Ja, tad pateicoties šim visvārgākiem posmam, mēs runājam par visu ģimeni. Mēs runājam par visu šīs ģimenes vērtību, izpratni.
Un arī, protams, par tiem, kurus viņi ir palīdzējusi pacelt pati būdam ratiņkrēslā. Tieši tā. Un līdz ar to, man liekas, būtiski šo te Bībeles patiesību arī attiecināt. Jā, arī tiem cilvēkiem, kuriem varbūt liekas, ka viņi šobrīd Latvijā ir pirmie. Tā nebūtu nav. Bez mīlestības cilvēks nav nekas. Bezveidīgs sniegs, putekļi un pelni. Ne katedrāls, ne simfonijas, ne nemirstīgi mākslas darbi tik lielā mērā nestiprina mūsu paļāvību dzīvei, kā apziņa, ka mīlam un tiekam mīlēti. Ne nauda, ne gods nesniedz tādu laimi kā apziņa par dzīvo cilvēku, kas tevi saprot un gaida, ka ir kāds, kam esi svarīgāks par visu, saka Zenta Mauriņa. Un turpina. Mīlestību kā personiskā pārdzīvojuma augstāko izpausmi cilvēcei dāvājusi kristietība. Kristus mācības centrā cilvēka dvēseles neatkārtojumā vērtība. Viņš uzrunāja nevis neitrālu publiku, bet Mariju, Martu, Kapernaumas virsnieku, lielo grēcinieci, mēnesesardzīgo, atsevišķu cilvēku viņš ir mudinājis, svētījis un dziedinājis. Pēc konferences Jaunmūku pilī tika demonstrēta arī kinorežisora Rodrigo Ricarda Zentai Mauriņai veltītā filma Baltā spīts. Mēs varējām maz lietu tikai pieskārties Zentai Mauriņai. Filmu varētu taisīt daudz garāk, bet nu 40 minūtes, man liekas, ka arī pietiekoši gar, lai iepazītu viņas būtību, jo izdevās dabūt attēls, kur viņi filmēt vācu valodā, gan viņi runā. Bet tie ir tādi dokumenti neatsvarām kadri, kuri redzam pats Zenta Mauriņa ar savām izteiksmi par četriem pīlāriem, kas viņas mākslas satur kopā. Tas evaņģēlijs, latviešu tautdziesmas, vācu muzika. Nu, tagad tas ir viss tas viņas kopums, ko viņa uztver pa pašu svarīgāko. Tā kā mēs veidojam filmu uz 100 gadu, bet es skatījos šodien, ka filmu nemaz nav novecojies, ka viņu rādīt arī tagad. Un nobeigumā es domāju, ka Zenta Mauriņa ar Konstantīnu Raudiju vajadzētu pārabedīt Latvijā uz viņas vielo jubileju. Un tas būtu tāds pienākums, man liekas, ka mūsu tautai tas būtu pienākums to izdarīt, jo man teica, ka viņas kapvieta ir apmaksāta Vācijā uz nenoteikti laiku, un var notikt tā, ka vispār tur pēc likumiem pēc 25 gadiem pārok kaps. Tā kā vispār viss, kas var notikt ar viņas kapvietu, un pareizi, ka viņu atrastos Latvijā. Zenta Mauriņa, būdama pati uz ratiņiem, tik daudz spēja pacelt. Un tai pašā laikā mēs redzam, ka šobrīd Latvijā daudzi joprojām nespēja piecelties, kaut gan viņi nav piekalti pie ratiņkrēsla. Mans jautājums būtu, kas tad būtu darāms, lai kaut kā šo situāciju restartētu vai nu, spētu dot to gara spēku, ko toreiz spēja dot Zenta Mauriņa? Es domāju, mums ir nepieciešama atgādināt sev un citiem, ka mūsu tautas bagātības ir lielas un gadsimtiem vecas. Un arī šodien Zenta Mauriņa mēģina mūs uzrunāt, ka būsim patiesi, atcerēsimies, no kurienes mēs nākam. Saknes ir svarīgas. Es esmu cerību cilvēks, es ticu. Latvija ir, Latvija būs. Jūs esat cerību cilvēks, bet jūs radinieks, lasot lekciju, tepat Jaunmūku pilī sacīja, ka ir bijis pētījums par Vāciju, ka pie šī brīža demografiskās situācijas Vācijas kā tautas pēc 300 gadiem var nebūt Vācijas kā tautas. Uz ko tad mums balstīt savu cerību? Nē, nu, cerība ir tāda, kas pārvar visas zinātniskos spriedumus. Ja mēs skatāmies pēc cipriem, tā jau briesmīga lieta. Zinātnieki jau rakstījuši pēdējos 50 gadus. Neviena tauta, kam nav 5 miljonu iedzīvotāji, kas runā tās valsts valodu, tās ir pakļautas iznīcībai. Un ja mēs tam ticam, nu, tad kam tam mēs esam vērts? Bet mēs esam spējīgi pārliecināt sevi, savus draugus un citas valstis, ka mums ir tiesības izdzīvot, un ka mēs varam izdzīvot.
Un tur atgriežamies atpakaļ pie tā, ko Zenta Mauriņa saka. Nākotne pieder tiem, kas uzdrīkstās, cilvēki, kuriem ir bība un kuri tic. Thank you.